Apmēram 40% no vairāk nekā 3000 māju Latvijā, kurās dzīvokļi pieder vieniem, bet zeme zem tiem citiem īpašniekiem, atrodas Rīgā. Taču pirmie izbeigt šo sarežģīto mantisko stāvokli uzsākuši divi daudzdzīvokļu namu īpašnieki reģionos – Daugavpilī un Cēsīs. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Pagājušā gadsimta vidū būvēto namu Daugavpils centra apkaimē dala 12 dzīvokļu īpašnieki. Savukārt zeme zem tās pieder vēl citai īpašniecei. Vladimirs Moisejevs atminās privatizācijas laikus un stāsta, ka konkrētā zemes privatizācija saistīta ar vietējā politiķa interesēm. Dzīvokļu īpašnieki toreiz netiesājās, taču šobrīd ir pirmie, kas izmanto piespiedu dalītā īpašuma privatizācijas daudzdzīvokļu mājas izbeigšanas likumu. Aprēķināts, cik katram īpašniekam atsevināšana apmēram arī izmaksās, taču jāmaksā bijis arī līdz šim katru gadu par zemes nomu. Nāks jauni mantinieki un pateiks, mēs gribam vairāk. Kadastra vērtība pieaugs, viss mainīsies, bet mēs tikai maksāsim un maksāsim. Cik tad ilgi to var? Ir arī citi saimnieciska rakstura iemesli. Piemēram, uzstādīt zīmi, kas aizliedz atstāt automašīnas pagalmā, vai nozāģēt kokam garākos zarus. To zemes īpašniece nevēlējusies atļaut. Šeit jau mums arī mantinieki ir. Mēs jau večuki viņu dēļ to darām, lai viņiem paliek māja, īpašums, kas ir sakārtots. Konkrētā māja ir pirmā, ko reģistrējas Valsts zemes dienas, bet Daugavpils domē līdz šim griezušies īpašnieki vēl no diviem citiem daudzdzīvokļu namiem. Arī pašvaldībai ir jāpiedalās atsevināšanas procesā, nosakot funkcionāli nepieciešamās zemes robežas. Kopumā Daugavpilī ir līdz 50 ēkām, zem kurām zeme būtu atsevināma šādā veidā. Tur, kur daudz dzīvokļu dzīvo mājā, mazāk dzīvokļu, 10, 12, 12, 20, tur vieglāk un vienkāršāk, jo gala rezultāta vienalga visiem dzīvokļu īpašniekiem būs jāpieņem lēmums par izpirkšanu. Tam gan nepiekrīt apsaimniekotāju asociācijā. Vērtējot, jo vairāk īpašnieku, jo mazāka daļa summas, ko jāizmaksā izpērkot. Šo iespēju pirmām kārtām izmanto tie zemes īpašnieki un dzīvokļu īpašnieku, starp kuriem ir šīs konflikta attiecības pār piesaistītā zemes lieluma apmēru. Pašvaldība un apsaimniekotājs gan ir tikai ķēdes posmi. Rezultāts atkarīgs no dzīvokļu īpašnieku motivācijas. Tomēr pats atsevināšanas process ir gana sarežģīts un garš. Arī daugavpiliešiem tas nebūtu vēl nav beidzies. Ciemos tiek gaidīts tiesu izpildītājs. Bija jāatrod sabalansēts risinājums visiem šajā procesā iesaistītiem. Tas ir galvenokārt dzīvokļu un zemes īpašniekiem. Viennozīmīgi, ja divas puses kaut kur iesaistīts, tad kādam kaut kas līdz galam nepatīk šajā procesā. Procesālās izmaksas dzīvokļu īpašniekiem palīdz sekt valsts. Savukārt to, cik tad maksās pati zeme, šobrīd nosaka projektētās kadastrālās vērtības, bet pēc 2025. Gada tās paredzēts pārskatīt. Valsts zemes dienestā atzīst, ka tās var gan palielināties, gan samazināties. To noteiks nekustamā īpašuma tirgus. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.